Sveicināti ētra raidījums Kāpēc? Šodien mūsu viesis ir Nils Ušakovs, Eiropas parlamenta deputāts un bijušais Rīgas mērs. Ilgus gadus, neskatoties uz Krievijas agresīvo rīcību, Ušakova vadīta saskaņa un arī pats politiķis turpinās sadarboties ar kaimiņiem un arī nenorobežojās no politiskās vadības Kremlī. Beidzot, tas ir noticis, jautājums vai nav par vēlu. Runāsim par šo saskaņas politisko nākotni un arī citiem jautājumiem. Nils Ušakovs, Delfi TV studijā. Labdien! Labdien! Pirms sākt sarunu, es tradicionāli atgādināšu, ka esam skatāmi arī RTV ēterā un audio versija šim raidījumam pieejam arī Apple un Spotify podcastu platformās. Un pirms mēs sāksim sarunu, neliels ieskats, atgādinājums par to, kā ir veidojusies mūsu šīs dienas viešņa karjera, lielākie darbi un arī nedarbi. Nils Ušakovs. Dzimis 1976. Gadā 8. Jūnijā. Studējis Latvijas universitātē un Dienviddānijas universitātē, kur ieguvis ekonomistu izglītību. Sākotnēju karjeru būvējis mediju vidē, strādājis gan Krievijas telekanālā, gan Latvijas televīzijā, bijis redaktors Krievu laikrakstos, vēlāk producējis un vadījis raidījums kanāla TV5. Vairākus gadus vadījis Krievijas ziņu aģentūras ITAR-TAS, Latvijas pārstāvniecību. Pusotru gadu bijis pirmā Baltijas kanāla ziņu dienesta galvenais redaktors, līdz 2006. Gadā tika ievēlēts par 9. Saeimas deputātu no Saskaņas centra saraksta. 2009. Gadā vasarā Ušakovs tika ievēlēts Rīgas domē un kļuva par Rīgas mēru. Saskaņa kopā ar LPPLC izveidoja koalīciju un par Ušakovu vietnieku kļuva Ainars Šlesers. Divus gadus vēlāk Šleseru ievēlēja Saeimā un viņa vietā vicemēra amatā stājās Andris Ameriks. Turpmākajās divās vēlēšanās, 2013. Un 2017. Gadā, abu politiķu vadītas partijas veidoja kopīgu sarakstu un šīs tandems amatos tika pārvēlēts divas reizes. Pilsētu plosīja neskaitāmi korupcijas skandāli, partijām pietuvināti fiktīvi darbinieki un dāsni atalgoti konsultanti pašvaldību uzņēmumos, necaurspiedīgi iepirkumi. 2019. Gada janvāra beigās korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas veica kratīšanu Ušakova kabinetā un dzīvesvietā. 2019. Gada aprīlī tā brīža vides aizsardzības un reģionālas attīstības ministrs Juris Pūce atstādināja Ušakovu no Rīgas domas priekšsēdētāja amata par sistemātisku, bezkaunīgu likumu pārkāpšanu, vadot pašvaldības darbu. Šo lēmumu Ušakovs apstrīdēja tiesā, taču sūdzība tika noraidīta. Jau mēnesi vēlāk, 2019. Gada maijā, Ušakovs kā Saskaņa saraksta līderis tika ievēlēts Eiropas parlamentā. 19. Gada oktobrī notikušajā partijas Saskaņa kongresā Ušakovs vairs nepretendēja uz partijas vadītāju amatu. Un sākumā par aktuālāko. Šobrīd tuvojas 9. Maijs un iepriekš aicinājāt tos, kas agrāk 9. Maiju ir svinējuši, tiešām ar lielām svinībām pie pieminekļa Pardaugava un citur. Šogad to nedarīt. Ko jūs pats 9. Maijā darīsiet? Es pirmam kartam neredzu šogad nekādas iespējas 9. Maijam organizēt vai lai citi organizētu jebkādas publiskus masveida svinīgus pasākumus. Tas nav iespējams, tas ir viens. Otrais, to, ko mēs esam aicinājuši un arī turpināsim aicināt cilvēku uz 9. Maija vai nu pieminēt to mājas ģimenes loka vai nu aiziet uz karkapiem. Cilvēkiem nedrīkst liekt, ja viņam ir tāda vēlme, nolikt arī ziedas pie pieminekļa Pardaugu. To neliekas to policijai. Jā, tas arī ir šai situācijai. To, ko dara policija, manuprāt, patreiz ir ļoti profesionāli un pareizi. Gribētu viņam novēlēt arī veiksmi 9. Maijā. Pats es 9. Maijā visdrīzāk izskatās esmu uz Strasbūrā, jo 9. Maija ir pēdējā diena tai lielai konferencijai par Eiropas nākotni. Esmu viens no tiem delegātiem no parlamenta un man tur ir jābūt. Un arī, kā esmu teicis, ja mēs runājam un aicinām cilvēkus nolikt ziedus šajā dienā, kā ar kapus, nu, Strasbūrā ir arī vietas, kur var nolikt ziedus pagodu, nu, pieminējumu.
Ar kādiem argumentiem savus vēlētājus, kuri ir pieraduši tiešām svinēt, jūs šogad aicināt nu, nesvinēt? Es domāju, ka speciāls arguments šajā situācijā cilvēkiem arī nevajag piemeklēt, jo cilvēki arī visu ļoti labi redz un saprot. Es domāju, ka absolūtais vairākums no Latvijas dzīvojušiem krieviski runājušiem pilsoņiem, nepilsoņiem, iedzīvotājiem, viņiem nevar ienākt prātā, ka šogad 9. Māja varētu uztaisīt kaut kāds liela mēroga, jeb kāda mēroga svinības pasākumus. Līdz ar to mēs vienkārši aicinām visus uzvesties atbilstoši apstākļiem. Tas būtu pareizākais. Vienu nelielu fragmentu es gribu iespēlēt no jūsu teiktā kolēģiem Latvijas televīzijā nesen, tieši par 9. Māju. Jā. Ukraina tajās vietas, kur otra pasaules kara laika Krievu un Ukraiņu karavīri karoja pret nacistiem, tagad Krievu karavīri uzbruka Ukraiņu. Līdz ar to nekas, kas varētu būt saistīts ar jebkādu svinēšanu, šogad tas vienkārši ir absolūti nepieņemams. Jāizlabo man sevi, nebija tā Latvijas televīzija, bet gan Rīga 24. Jūs sakat, tagad Krievi uzbruka Ukraiņiem un tāpēc nevar svinēt šobrīd, bet vai jūsu izpratnē Krievi uzbruka Ukraiņiem tikai 24. Februārī šogad? Es ļoti uzmanīgi arī klausies jūs pieteikumu par saskaņu, par attiecībām ar Krieviju. Iziesam varbūt pa posmēm. Gan Eiropa, gan pie mums Latvija, līdz zinamam brīdim visi gribē, un tas bija absolūti loģiski un dabiski, lai ar Krieviju būtu labas attiecības. Mēs pieņemam to gribē un vēlējas gan saskaņa, gan vienotība, gan politika nacionālas apvienības. Tas ir bijis pareizi. Un to mēs arī darījām, tāpat, kā to darīja sociāldemokrāti no Vācijas, daudz citu politiku un daudzam citam valstim, tas bija toreizējiem apstākļiem vienīga vai viena no vienīgam pareizam rīcībam. Un mēs arī cerējām, ka labas attiecības ekonomiskas, kultūras ziņa, humanitāras var arī palīdzēt mums atrisināt kaut kādas savas problēmas šeit mājas. Dažiem tas bija jaunais vilnis, ja mēs runājam par labām attiecībām, dažiem tas bija šukšana stasti, hermiņiem attiecīgi versija. 14. Gada tas no vienas puses bija pēdējais signāls, ka kaut kas ir visdrīzāk neatgriezeniski mainījies. Mēs esam palikuši toreiz, es neteiktu, tas būtu nepareizi izmantot vārdu optimisti, bet mēs gribējam ticēt, ka ar to viss beigsies, kas bija 14. Gada. Un mēs esam atkal neesam bijuši vienīgi, tā bija lielāka daļa no Eiropas, kas tam gribēja ticēt. Šī bija kļūda. Un tas, kas ir noticis 24. Februārī, jebkādam šaubam vai citiem kaut kādiem aspektiem pielikt punktu. Tā ir. Jūs to saucat par kļūdu, bet jau 14. Gadā diezgan ātri kļuva skaidrs, ka Krievija aktīvi iesaist savas militāras personas, pārkāpjot Ukrainas robežu. Jā. Atbalstot separatistus un arī Krievijas armijas daļas arī iegāja Donbasā. Tas bija plaši ziņos 14. Gada vasarā. Jūs tolaik izvairījāties savu lietas īstajos vārdos un Krievijas rīcību nosodīt. Manuprāt, un es te izvirzīšu tēzi, tā bija nevis kļūda, bet aprēķins. Nu, pirmkārt, jebkurš aprēķins var būt pareizs vai ar vismaz daļai kļūdains. Otram kārtam tagad, 22. Gada, analizēt, kas ko ir pareizi izdarījis vai nav pareizi izdarījis 14. Gada, ir višķi vienkāršāk nekā toreizēs apstākļos. Es atkartošu vēlreiz savu. Es jūs pārtraukšu uzreiz. Jā. Kas tolaik jums nebija skaidrs? Krievija izmanto savas... savu armiju pēc būtības kara darbībai Ukrainas teritorijā. Nu, mēs visi atceramies zaļie cilvēciņi, FSB cilvēki Donbasē. Es nestāstīšu visu to garo stāstu, jūs noteikti to zinat. Kas nebija skaidrs? Toreiz mēs gribējam ticēt, ka ar to, kas ir noticis Krīmā un daļā no Donbasa, ar to viss aprobežosies. Mēs esam redzējuši arī citur pasaulē līdzīga mēroga konfliktus, kur bija iesaistīts cits valstis. Mēs redzam Sīriju, mēs redzam Afganistānu. Un šī ticība, vēlme tam ticēt, ka mēs runājam par hipotēzēm, tā bija kļūda. Tas ar to nav aprobežojies. Jā, to es patreiz man vajadzētu tā atzīt.
Bet toreiz nosodīt jau tos faktus, kurus mēs toreiz, redzējām. Toreiz mēs esam izbeiguši eventuāli attiecības, kas bija attiecīgi noslēgts tajā līgumā ar vienotu Krieviju. Tikai 17. Gadā. Tas bija, tas bija eventuālais rezultāts, un to mēs esam izdarījuši, ko es gribētu atgādināt. Tas bija izdarīts pirms parlamenta vēlēšanām. Mēs esam toreiz pieņemuši lēmumu nekautrēties un iet tālāk. Definēt savu pozīciju, bet vēlreiz... Negluži jūs toreiz skaidrojat, ka jūs izbeidzat līgumu nevis definēt savu pozīciju, bet tāpēc, ka iestājāties sociāldemokrāta lielajā saimē Eiropā. Precīzi. Un tas bija viņu uzstādījums, nevis partijas kaut kāda vēlme. Protams, tas bija absolūta loģiska prasība no PSA, un mēs šo prasību esam izpildījuši, tāpēc, ka bija skaidrs, ka šīs posums ir beidzies, tāpēc, ka šeit vairs nekas... ko mēs varētu izmantot Latvijas laba, nebūs. Bet bez tā jūs nebūtu aizgājuši no šī līguma? Es otrādi varbūt pamēģināšu to hronoloģiju izvērtēt. Tas bija mūsu ilgtermiņa mērķis iestāties PSA. Es pats biju iesniedzis papīrus, lai mūs uzņemtu PSA. 2005. Gadā es pat vēl nebiju saimas deputāts toreiz. Es aizbraucu uz Strasburu un visu to kartoju. Un jā, Ja mums vajadzēja attiecīgi arī šo formalitāti izpildīt, mēs esam to izpildījuši, bet esmu pateicis tagad pie jums tieši etera, ka tā rīcība, viņa ir skaidrojama ar daudziem aspektiem, bet eventuāli viņa izrādījies kļūdai. Un ja mēs tagad mēģināsim tālāk analizēt katru komatu, mēs to varam darīt, bet kļūda bija pieļauta, tas ir. Man šķiet, tas ir ļoti vērtīgi, ka jūs šobrīd to atzīstat, Un šis ir solis, kas no saskaņas puses nebija spērts līdz šim. Bet tomēr. 14. 15. Gads cilvēki Donbasā mirst. Krievijas armija aktīvi iesaistās. Un šajā laikā es arī režijā palūkšu vienu no video varbūt nospēlēt. Iespējams, pat ne video, bet vienu... audio tādu iespēlēto fragmentu no jūsu intervijas kolēģiem TVNet arī no 14. Gada palūkstā. Un tomēr, Putina rīcība ir kas? Situācija juridiski ļoti neviennozīmīga. Acīm redzami tika pārkāptas daudzas starptautiskas normas. Putins, ņemot vērā faktisko Krimas piederību Krievijai, izdarīja to, ko lielākā daļa iedzīvotāji uzskata par loģisku un atbalstīja. Tātad viņš atjaunoja vēsturisko taisnīgumu. Es atturēšos no šāda vērtējuma, kā mēs redzam, pēc savas būtības Krīma nekad nav bijusi Ukrainas teritorija. Vienā no intervijām jūs atsaucaties uz saskaņas centra paziņojumu, kurā minēts, partija kategoriski iestājas pret militārā spēka pielietošanu jebkurā konfliktā Eiropas teritorijā. Kā jūsprāt lietas izskatījās Ukrainā šajā ziņā? Jā, Maidana laukumā vardarbība tika pielietota. Krīmā vardarbības nebija. Jā, mēs varam runāt par vardarbības draudiem, par tūkstošiem apbruņotu cilvēku, kurus kaut kādu iemeslu dēļ sauca par vietējām pašaizsardzības vienībām, par Krievijas un Ukrainas karavīriem, bet vardarbības nebija. No kā puses bija vardarbības draudi? No tiem, kurus Krimā nolēma saukt par vietējo pašaizsardzību. Tātad, juridiski neviennozīmīga situācija, jūs izvairāties Krieviju nosaukt vārdā kā agresoru valsti, tas visu laikā... Kad visai pasaulē jau ir skaidrs, ka Krievija ir agresors, ka tā ir izmantojusi spēku pret Ukrainu. Brīva pasaule. Kāpēc jūs neist... Es pateikšu, brīva pasaule, brīva Eiropa un ASV mēdz sadarboties un veicināt attiecības ekonomiskas un citas ar valstīm, kas nav demokratiskas, kur uzvedība izraisa daudz jautājumus. Mēs runājam par Arabu valstīm, mēs runājam par visām valstīm, kam ir nafta. Un jā, atkal vēlreiz, toreizies apstākļos un arī skatoties tagad, kas notiek man absolūta pārliecība, bija, ka mums ir jāsaglabā kaut kāds līmenis, jo kas mums tagad būs priekšā? Mums būs ļoti daudz izaicinājumu saistīt ar gāzi, ar cēnam, ar vispārēju. Kas ir neizbēgami, to mums visu vajadzēs vēl pārdzīvot šī kāra dēļ, bet mēs gribam līdz pēdējiem toreiz kaut kāda veida saglabāt iespējas, komunicēt un strādāt kopā. Vēlreiz. To gribēja panākt daudzi, gan mēs, gan arī citi politiķi un arī vienkārši iedzīvotāji citas Eiropas valsts. Situācija, diemžēl, ir mainījusies tradiski. Vai viens no aspektiem, kāpēc jūs
neizteicāt kritiku Krievijai tolaik, bija šīs, nu teiksim tā, nevēlēšanās tikt kritizētam no jūsu vēlētāju puses, kuri tolaik un arī šobrīd mēs redzam pēc reitingu krituma saskaņai atbalsta Krieviju. Atbalsta 14. gadā mēs paskatīsimies no tā, piemēram, ļoti pragmatiska viedokļa, mums to droši vien būtu bijis darīt vieglāk, jo tas bija posums starp vēlēšanu. Tagad mēs, ja mēs runājam par to, ko mēs darām, mēs ļoti apzināti, ka es pieņemu saprotot, ka gan es, gan Jānis Urbanovičs, nu, mēs varējam diezgan labi reiķināties to, ka būs krītums un svarstības runāt par atbalstu partiju, bet mēs visu to darām, tāpēc, ka mēs uzskatām, ka neviena cita rīcība patreiz nav pieļaujama. Mēs mēģinājam toreiz būt pragmatiski tāpat, ka, piemēram, tas pats Karinkungs, viņam ir fotogrāfijas ar Lukašenko, jā, pareizi, ar Lukašenko. Kad Karinkungs būs pie mums, mēs viņam to pajautās, mēs gribam izvērtēt bet, tieši jūsu rīksību. Bet es neparmetu tagad to Karinkungam, ka viņš ir filmējis ar Lukašenko, es tāpat laika bija filmējis ar Minskas mēru, tas bija kopējs trends vēlreiz. Pamēģināt saglabāt kaut ko, lai neaizētu vēl trakāk. Nu. Šī bija kļūda vēlreiz. Ejam tālāk pāpli. Tas ir raksturīgi intervijām ar jūsu dalību. Ar jūsu dalību arī. Bet es gan par kopīgu trendu nepiekritīšu, jo tad, kad notika Krimas aneksija, Latvijas Saeima pieņēma ļoti stingru viedokli un saskaņa toreiz nenobalsoja. Visi pieņēma, un Vācija pēc tam palielināja attiecīgi importu, ja mēs runājam par gāzi, Francija turpinās sadarbot. Saskaņa nedzīvo atrauti no visiem procesiem, kas notiek Latvijā un arī Eiropā. Tas bija atrauti, visi Saeima nobalsoja, nosodot Krieviju, saskaņa. Nē. Mēs nevienmēr balsojam tāpat, ka balso saimas vairākums, un mēs dažreiz arī ar to lepojamies, bet vēlreiz gan 14. Gada, gan 15. 17. Un līdz pēdējiem rīdim absolūtais vairākums, ja mēs runā par Eiropu, mēģināja ar kaut kādas attiecības ar Krieviju turpināt saglabāt. Un mēs esam pieturējušies precīzi pie tās pašas pozīcijas. Ja mēs paņemsim visus balsojumus, piemēram, gan Eiropas parlamenta līmenī, gan citur mums sakrīt, piemēram, ar vāciešiem, ar mūsu kolēģiem, un tā mēs turējamies. Nu, tagad runājot par šo lēmumu, kas no saskaņas puses bija sakoties karam, diezgan ātri saskaņa reaģēja tajā pašā dienā. Jūs varat, kā tapa šīs lēmumus? Jūs pamodaties no rīta, redzat, ka tiek krīt bumbas Kīvai, zvana Turbanovičam, izstāstiet. Man tāds sajūta, ka jūs no kaut kādiem dienestiem saņēmāt informāciju par to dienu precīzi. Labprāt, bet nē. Nav nemazāk šaubu, ka labprāt precīzi rīts ziņas, ka ir sācies karš un zvans viens otram, zvans draugam ar Jāni un Jānis, ka partijas līderis, viņš izgāja savu pozīciju, partijas pozīciju pirmas pēc iespējas atrakt, tas bija jau no rīta un es liekas kaut kad pēcpusdienu. Kāda bija reakcija no vēlētājiem? Jūs saņēmāt komentāru zvanus, cilvēki izstājušies no partijas, kā tas izskatījās? Smagāk nekā ir bijis, kad mēs esam sakuši un arī es personiski aktīvi aicināt cilvēkus vakcinēties. Ļoti daļai no mūsu vēlētājiem šis bija smags lēmums no mūsu puses. Mēs varam ātri ieskatīties reitingos, kas martā bija, arī šī gan ir informācija no Latvijas televīzijas parādīšu. Saskaņa no pirmās vietas no lielākas partijas kļuva par ceturto. Diezgan daudz ir zaudēts. Atkal jautāšu vēlreiz, jūs iepriekš tā izvairieties mazliet, bet vai šie reitingi bija tas īstais iemesls, kāpēc toreiz 14. 15. Gadā, kad turpinājās Donbasā uzbrukums no Krievijas puses, jūs saviem vēlētājiem jūs turpinājāt uzstāt Nu, izvairīties, teiksim tā, nosaukt Krieviju par agresoru. Toreiz situācija bija nesalīdzināmi vienkāršāk un pieņemt kaut kāds lēmums vai paziņojums. Toreiz, es domāju, būtu arī vieglāk. Tagad, ja mēs runājam vēlreiz iziet no kaut kādiem aprēķiniem, mums droši vien nevajadzētu rīkoties, tāpēc, ka vēlēšanas ir pēc dažiem mēnešiem. Un es godīgi sakot arī nepazīstu citus politiskus spēkus, kas būtu gatavi pārliecības dēļ tāda veida eksperimentēt ar fluktuācijām un svarstībām ar atbalstu. Mēs to esam izdarījuši un punkts.
Jūs varat analizēt jebkuru gadu un iepriekšējiem gadiem, es runāju par to, kas ir izdarīts patreiz. Es gan jūs nepiekrītu, jo ja šogad jūs ne, ja pēc raķiešu uzlidojumā Kīvē un visam tam, kas sekoja tālāk, saskaņa neiesteikt savu pozīciju, tā būtu pēc būtības izslēgta, nu jebkādas pieklājīgas politikas uz visiem laikiem. Paldies par vērtējumu. Nepiekritat? Nav svarīgi, vai es tam piekritu vai nepiekritu, kad mēs tajā dienā no rīta ar Jāni runājam pa telefonu, kas notiek, mēs vismazāk mērā domājam par šo aspektu. Vienkārši šīs karš, viss, kas notiek tālāk, nav pieņemams punkts. Nekādas citas rīcības, nekādas cita apreipna politisku par svārstībām, būs mums augstie reitiņi, nebūs, tas nav svarīgi. Mēs vienkārši to, ko mēs redzam Ukraina, tā ir liela gan tradīcija, gan dramā arī tīri personiski, ja mēs par to runājam, un es nevaru iedomāties nekādu citu rīcību no savas puses. Vai jums ir bijušas pārdomas par to, cik liela, ja mēs runājam gan par attieksmi pret 9. Maiju, gan par attieksmi pret Kremli un Krievijas esošo vadību kā tādu kopumā? Tas ir pilnīgi atšķirīgas tēmas. 9. Maijs un Kremlis, tas ir atšķirīgas tēmas, par katru no tiem esmu gatavs runāt. Bet negluži, es gribētu sajaukt kopā. Jūs varat atbildot, atbildē sadalīt. Gan 9. Maijs, gan Kremlis Latvijas krievvalodīgiem ir izveidojušies par tādu nopietnu nu, piesaistas objektu, teiksim tā. Un 9. Maijs kā svinības, kā lielas svinības ar šašlikiem, ar dziesmām, saukšanu to par svētkiem. Jums bija liels politiskais svars 10 gadus. Un jums bija visas iespējas Latvijas krievvalodīgos no šīs te pozīcijas, ko bieži sauc par prokremlisko, atvilkt, piedāvāt viņiem alternatīvas. Un jūs to neizdarījāt. Jums ir pārdomas par to, ka vajadzēja varbūt. Pārdomas bija daudz, ja mēs runājam un vērtējam šo 10 gadu periodu, kas ir noticis par Daugavu, vienīgais, ko es varu pateikt, es varu lepoties ar to, ka mēs 10 gadus esam palīdzējuši darīt tieši to, par ko es runāju. Jo jūs no vienas puses, kaut kādu iemeslu dēļ, vērtējot notikumus 9. Maija par Daugavu, izmantoja daudz stereotipus. Es gribu atgādināt, ka par šiem 10 gadiem mums ir izdevies no vienas puses šo pasākumu pārtaisīt par pilnīgi ģimenes līmeņa pasākumu. Tur gāja cilvēki ar bērniem, dziedē Makarēviči, dziedē DDT, dziedē tie, kas tagad ir tie galvenie ienu aģenti, ja mēs runājam Krieviem. Un mums galvenais mērķis bija, tāpēc es arī no paša sākuma prasīju, lai mēs nejauktu kopa Kremli un 9. Māja, ja Maskavā mēs redzam absolūti imperiskus pasākumus, pilnīgi militarizētus, nu katru gadu tas attīsties tālāk un tālāk, mēs Rīgā darījam visu precīzi otrādu. Es savām acīm redzēju militārās parādes translāciju 9. Māja pie pieminekļa. Jā, tas viss bija līdz 14. Gadam. Tas bija pirms 14. Gada, pēc 14. Gada viss bija izbeigts. Nekāda attiecīga ekrāna ar parādiem vairs nebija. Tas bija speciāli organizēts, lai tie vecie cilvēki, kas nāk, lai viņi varētu paskatīties. Bet vēlreiz, mums, diemžēl, ir tāda tendence, ka mēs ņemam kaut kāds izņēmumus un uz tā pamata taisam globālus secinājumus. Katru gadu 9. Māja bija kaut kāds dažie simti cilvēki, kas uzvedās tā kā uzvedās parasti, jebkuros svētkos, un skatoties uz viņiem, man arī bija kauns uz viņiem skatīties to, ko viņi dara, tika attiecīgi visparināts uz visiem pārējiem 100 000, kas piedalīja šajā svētkos. Un šis ir ļoti atkal personisks datums manai ģimenei, un es atkal es savu attieksmi par 9. Māju nemainīšu. Šajā situācijā mēs runājam par karu Ukraina, par to, kas notiek absolūti nav pieņemami šogad kaut ko publiski masveidu organizēt, bet 9. Māju es pieminēšu šoreiz ģimenes apstākļus, tāpēc, ka tas ir saistīts ar cilvēkiem, kas man ir tuvi. Līdz ar to, ko mēs darām 10 gadus, tas bija precīzi to, ko vajadzēja darīt Latvijas labā. Mēs minimizējam visu, kas saistīts ar militāru, ar Krievijas un ar impērijas kaut kādiem motiviem un darījām to, gribējām organizēt, ka ir citas valstis, ka tas ir nu, tāda skaista piemiņas diena. Tādi pasākumi Latvijai, ko mēs ļoti labi saprotam, vairs nebūs. Tas vairs nenotiks un tas ir, diemžēl, fakts.
Nu, jūs pats 9. maija saucat, kā tas bija līdz šim, gan par svētkiem, gan par piemiņas dienu. Es gribētu nodalīt, jo nu, mēs varam paskatīties uz piemēru Izraēlā, teiksim, kā notiek Holokausta atceres diena. Izraēlī ir, ņemot vērā tieši holokosta, ir cita specifika un cita attieksme pret to, kas ir saistīts ar 9. māju. Un, starp citu, Izraēlu šogad arī atcela visu pasākumu. Bet ņemot vērā to, cik kontroversāls ir šis datums, un ka rīkojot svētkus, jūs sāpināt to citu, nu, sauksim to par citu sabiedrības daļu, jums bija iespēja, tikai par atceres dienu tikai par es joprojām uzskatu, ka fakts, ka nacizms toreiz bija sagrauts, ir vērts to ne tikai pieminēt, bet arī dažreiz nosvinēt, jo mēs pateicoties Ukrainas karam atsevišķi es pabeigšu tomēr. Mums atsevišķi jau aizgā pavisam cita jau kaut kāda galība sakot, ka no stā fona, ko Krievija tagad dara Ukraina, pat to, ko darīja nacisti, vairs nav tik būtiski. Nē, nacizma sagravē ir vērts pieminēt arī ar svētku pasākumiem, kas tagad atkal daudzu gadu garumā visdrīzāk nākotnē vairs nebūs iespējams kara dēļ. Bet karš jau kopš 14. Gada risinās. Kāri notiek, diemžēl. Ukrainā, no Krievijas agresora puses. Kopš 14. Gada bija sambombardēta Sīrija. No Afganistāna ar drausmīgu kaunu rietumi aizgāja atstāja tur cilvēkus, kas palīdzēja rietumiem un Eiropai. Atstāja tur municiju liela, ka nekā mēs patreiz piegādām Ukraini. Pasaule kopuma ir netaisnīga. Un karš Ukraina tur ir bija... Es ļoti atvedies, man jūs jāpārtrauc, bet jūs tagad realizējat tādu... Nu, es pat nezinu, man jāsalīdzina šī retorika ar Kremļa atbalstītā retoriku, jo, kad mēs runājam par karu Ukrainā, šis ir tāds paņēmiens, saucās whataboutisms angliski, kur nē, bet kari jau ir visur. Bet tas nav whataboutisms, tas ir tieši par to, ko mēs runājam. Tajā laika, kad bija konflikts Donbāse, kas bija pēc sava mēroga un pēc visiem pārējiem parametriem ierobežots konflikts. Tas paši... nekas vienkārši neliela cilvēka grupa nomira, es nesaku, ka tas nekas. Es saku, ka toreiz visa Eiropa to uztvera, ka no viens puses iemeslu uzlikt un turpināt uzlikt sankcijas, ko mēs arī darējam un atbalstiem, bet no otras puses mēģināt attiecības ar Krieviju saglabāt. Tas bija toreiz Eiropas tāda bija politika, ko mēs arī atbalstījām. Jūs visu laiku pāplī prasat pateikt. Tas bija nepareizi. Jā, tas bija nepareizi. Un? Vienu video es vēl gribēju nospēlēt no 9. maija svinībām, un tad mēs šo tematu noslēgsim. Krievijas vēstnieks uztais, ja nemaldos, regulāri. Ja no režijas mēs varam... Не всем хочется признавать итоги той страшной битвы, той страшной войны. Очень хочется что-то переписать, что-то отредактировать, где-то сместить акценты и фактически предать память тех героев, которые отдали свои жизни за наше будущее. Донбасса нотек карш. Ukraina uzbūk Krievijai, Rīgā uztais Krievijas vēstnieks ar nu, klasisku Kremļa vēstījumu par vēstures pārrakstīšanu. Saskaņas organizēts pēc būtības pasākums. Pirmkārt, tas nekad nav bijis saskaņas organizēts pasākums. Nu, 9. maijas LV organizācija, kas pieteica pasākumu jūsu vadīt ir līdz 15. Gadam. Nu, jā, tāpēc, ka vienmēr 9. maija pēc tradīcijas tā ir bijis, piedalījies Krievijas, Baltkrievijas un tālāk. Nu, de facto šis ir saskaņas organizēts pasākums. Mums bet labi, es vēl arī nekautrējies no tā, ka saskaņa bija vislielākā mērā iesaistīties vienkārši no faktoloģijas precizitātes viedokļa. Atgriežamies tad pie šī vēstījuma. Tas jūs nemulsina tūkstošiem, desmitiem tūkstošu Latvijas iedzīvotāju pie pieminekļa Pārdaugava pulcējas un ar saskaņas svētību Kremļa narratīvi plūst no skatos. Toreiz tajā gada vēstnieks, tāpat kā arī iepriekšējais uztais, vairs tādu pasākumu nav. Bija attiecīgi viena kārtība. Viņa viss ir mainījusies pilnību šogad.
Jūs vēl joprojām cenšaties analizēt, kāpēc jūs ar tādu krasu toreiz sienu nokrasojat? Sienas vairs nav. Nē, mums Latvijas sabiedrība šobrīd ir problēma. Liela daļa no Latvijas krievvalodīgiem un aptaujas to parāda ir, nu, nezin kā sevi pozicionēt šajā karā. Atbalsta Kremli, saka, ka nu, varbūt viena puse, varbūt otra puse ir pie taisnības. Tas, ko es mēģinu, nu, teiksim tā, ar to šo faktoloģiju parādīt, ka var, analizējot, redzēt, ka daļa no šī daļēji šī situācija ir saskaņas atbildība. Jums bija iespēja šo novērst. Es domāju, ka jūs patreiz visu jaucat absolūti nekorekti kopam, jo vēlreiz tūku cilvēki grib pieminēt kara krītušus, grib nosvienēt arī to, ka ir bijis uzvarēts nacisms. Neatkarība no tā, kāda ir retorika patreizēja Krievija vai toreizēja Krievija ir bijusi, tas nekad veidā nav saistīts ar to, ka Krievija patreiz uzbruk Ukrainai un iznāk tur kara noziegumus. Jūs visu ļoti kaut kāda veida cenšaties salikt viena katla un arī tālāk aizejot pie pārdaugos piemnekļiem. Iniciatīvas to nojaukt. Kāda veida, piemēram, nojaukt savu piemnekli var palīdzēt Ukrainai šajās apstākļos? Kāda veida tas var palīdzēt Latvijai vai mūsu valstī? Nu, kad jūs tiekaties ar Bordānu kungu vai kādu citu, jūs varat to apspriest? Nē, es domāju, ka tas ir tikpat svarīgs jautājums ne tikai mūsu sarunā ar Bordānu kungu, bet arī sabiedrībai kopumā. Līdz ar to, ko es senšos tagad pie jums tieši eterēs, tu vēl paslēpšu, pastāstīt, ka... 9. mājas, ko jūs ļoti citīgi visu laiku tagad analizējat, un attieksme pret karu Ukraina, tu nevajag likt kopā. Tas ir pilnīgi cits lietas, atšķirīgs. Latvijas krievvalodīgo sabiedrības attieksme pret Kremli un nespēja nopozicionēties. Tam gan ir saistība. Tā ir problēma un saskaņa. Izņemam 9. māju, tas ir atsevišķi tās. Un pēc tam runam ar Kremli. Mēs nevienu brīdi neesam atbalstījuši Kremli. Mēs bijam ļoti pragmatiski, tāpēc, ka, ja tu gribi sadarboties ar pašvaldībām, ar pilstam un tā tālāk, tev ir jāsadarbojas ar tiem cilvēkiem, kas tur ir, citu nav. Tāpat, ka tu brauc arī uz ādumu citam valstam, kas ir tālu no demokratiskam, bet nu, tu sadarbojas. Krievija nebija vienīgā nedemokratiskā valsts, ar kuru Latvijas valsts sadarbojas un uzturē attiecības. Jūsu teiktajam, un mēs to nenoliksim, ilgus gadus bija ļoti liels svars. Latvijas krievvalodīgie jūsos ieklausījās. Jūs mainījāt viedokli, viņi mainīja viedokli. Mēs to redzējām vairāk kārt. Ja jūs nosodītu Kremli un nodefinētu pozīciju, iespējams, mēs nebūtu tagad tādā bedrē ar sabiedrības sašķeltību. Tas ir tas, ko es saku. Tas ir jūsu hipotēze vai tēze ir, ka pie visam problēmu, kas ir Latvijā, patreiz ir atbildīgi saskaņi. Pareizi saprot. Nē, nu, kas ne, ir, jūs apgāžat manas vārdas. Nē, to es nē, nepēc. Es vienkārši, tas ir tas, ko es esmu sapratis no jūsu komentāru, bet es piekritu, ka saskaņi vienmēr ir bijis nozīmīga loma, bet ne tik liela mēra. Kļūdas pieļautas arī no citu pusi. Ļoti īsi es pie citiem tematiem gribu pāriet, bet, nu, ja mēs pieturāmies vēl kādas pāris minūtes pie saskaņas un Rīgas vēlmes turpināt sadarboties ar Maskavu arī pēc Krimas, tad jautājums, skatoties uz izdevumiem Rīgas domē, var redzēt, ka nu, neparvirzījāties jūs, teiksim tā, ļoti nozīmīgi uz rietumu pusi. Jūs varējāt kaut kā mēģināt nopietnākas attiecības veidot ar rietumiem, bet ja mēs paskatāmies piemēram uz izdevumiem, kas ir uz ekrānu, mēs varam arī šo bildi parādīt. Rīgai bija pastāvniecības gan Maskavā, gan Briselē. Konsekventi Maskavai tiek terēts vairāk, un ne tikai tāpēc, ka tur kaut kas varētu būt dārgāk nekā Briselē, bet Maskavā tiek īrēts bīrojas diezgan lepnā konferenču ēkā. Šitā ēkā esat bijusi vispār? Jā, esmu, bet nu, tā nav lēta. Tā nav lēta. Maskava vispār nebija lēta pilste, bet tā bija viena pieticīga, kam bīroja. Brisele ir bīrojas, Maskava nav. Ja mēs paskatāmies uz jūsu ārlietu padomnieces komandējumiem, šāda informācija arī ir pieejama bijusi. 9 gados 70% komandējumu uz Maskavu. Arī pēdējos gados, arī 17. 16. Gadā. Jā. Un par ko es brinu, tas es cenšu saprast?
Es brīnos par to, ka jūs nemēģinājāt vairāk resursus pārvirzīt uz mēģinājumiem kaut ko būvēt ar Eiropas Savienību. Es vienkārši cenšu saprast, vai jūs esat lietas kursa, ka Latvija ir Eiropas Savienības dalībvalsts. Un tas nozīmē, ka mums nav jāveido attiecības ar rietumiem. Mēs esam daļa. Un tas arī institucionāli, organizatoriski ir pavisam citādāk. Mums nevajag pārstāvniecību speciālu kaut kādu īpašu Briseli, jo tur ir entie cilvēki, kas strādā pastāvīgi no ministriem, no institūcijām un tā tālāk. Tas ir vienkārši, nu kā funkcionē pasaule. Bet no tiem visiem resursiem ir kaut kāds pienesums bijis šajos gados? Es pabeigšu daļai, vismaz to atbildi, ja drīkst. Ja tu esi Eiropas Savienība, tu pavisam citī funkcionē. Ja mēs runājam par trešām valstīm, Krievija cits, tad tev ir nepieciešama pārstāvniecība un kaut kāds manuālē režīma darbs, lai tas attiecības veidot. Un tieši tādā veidā tas arī atspuguļojas. Mēs runājam par pilsētu budžetu, kas bija pāri 1 miljārdam, 300 tūkstoši ir, lai ņemot vērā to, kas jau ir Eiropas Savienība, lai papildus uzturēt attiecības, un 6-8 tūkstoši ir biroja Maskava. Par ko mēs runājam tagad? Nu, bet tas atspoguļojas kaut kādā rezultātā, ja mēs paskatāmies, piemēram, uz... Rezultātu, kā, kā jūs plānojat rezultātu merīt? Un es kādu? Nezinu, jūs bijat mērs, jūs merījāt droši vien rezultātu atdevi. Visi šīs pūles komandēm un tā tālāk. Nu, jā, ja mēs runājam par rezultātiem, mums bija turizmas, mums bija tranzīts, mums bija pietiekoši daudz, ko mēs varējām parādīt. Par turizmu, tad ja mēs paskatāmies uz turistiem, no šī ir grafika, kur ir nu, divas nopietnākas pozīcijas, no kurienes nāk turisti uz Rīgu. Nu, no Krievijas pēc būtības, pēc 14. Gada, tikpat daudz kā no Vācijas, nu, neizskatās, ka bija liels rezultāts visām tām pūlēm tad ar turismu. Pirmkārt, tad 14. Gada saglaba 10% no turistiem no Krievijas, tas bija labs rezultāts, ņemot vērā kopēju globālu situāciju. Un vēlreiz, mēs patreiz runājam par 60 tūkstošiem gada, ko pilsēta tērē birojam, kas bija absolūti pareizi Maskavā, toreizēs apstākļos, pilsēta ar budžetu virs 1 miljārda. Vēlreiz, par ko ir jautājums? Nu, iespējams, ka 60 tūkstoši skan nedaudz, bet nu, es neteiktu, ka tā ir glūža metama nauda. Es nesaku, ka tā ir glūža metama nauda, es vienkārši visu vērtēju kaut kādā nu, kopējā kontekstā, nevis izraujot to ārā. Un šeit mēs runājam, ka Rīga, ka galvaspilsēta bija attiecības ar Maskavu, ka galvaspilsēta, kas līdz zināma brīdim tas strādā un funkcionē, pat neskatoties uz visiem krīzēm. Tagad pārstāvniecība droši vien nebūs aktuāli nu, daudz kāds. Tāds jau tad ir niansīt. Jūs joprojām izmantojat savas attiecības ar Krievijas politiķiem kaut kādā veidā? Nē, vispār ne. Komunikācijas nav bijis, es jau pat neceros, cik tur daudz gadus. Ok, labi, tad par Krieviju 9. Maju pabeidzam. Un nākošais jautājums par saskaņas politisko nākotni, kura pēc būtības ir saistīta arī ar šo tematu? Vai jūs piedalīsieties tagad kampaņā pirms Saeimas vēlēšanām, kas ir gaidīti šogad? Ko jūs domājat ar kampaņu? Nu, es noteikti, ka viens no partijas cilvēkiem un partijas domas priekšētājs kaut kāda veida palīdzēšu partijai šajās vēlēšanās. Tas ir absolūti loģiski. Būtu divenais to nedarīt. Kandidēsiet? Nē. Es zinu, ka man ar šo atbildi nevienmēr veicas. Nē. Jūs esat jau izvēlējušies, kas būs premjera kandidāts, piemēram? Par to lēmus partija pirmais būs etaps kongresa, kas ir šo svētdien pirmā māja. Un pēc tam mēs pieņemam, tas būs galīgais lēmums partijas valdē. Ir aplēses, uz cik vietām jūs cerat Saeimā šogad? Ir. Neteikšu. 10? Vai nu mazāk, vai nu vairāk. Redzēsim. Nu, ja mēs ņemam pēdējos reitingus, atkal man jāatsaucās uz Latvijas televīzijas kolēģu pasūtīto SKDS pētījumu, tad nu, pēc būtības divreiz ir samazinājies saskaņas atbalsts. Gandrīz 20% tagad, pēdējās vēlēšanās, tagad 11,5%.
Nu, šis varētu būt kāds desmit vietas aptuveni. Jā, varētu būt vairāk, varētu būt mazāk, bet vēlreiz priekš ir daudz mēneši ar ļoti globāli tradiskiem notikumiem. Nu, mums tas ir jāsaprot. Un mēs patreiz nevaram prognozēt, kāda veida tie notikumi izmainīs un ietekmēs viedokli Latvijas sabiedrību. Plus, ja mēs runājam par to, kas notiek pie mums mājas, ir riski, kā arī pie mums notiks kaut kāds provokācijas, kas var ietekmēt arī kopēju situāciju. Līdz ar to es dotie brīdi reitingus kā tādus visiem politiskiem spēkiem, nu, atturēt tas vēl salikt ar prognozēm. Reitingiem nozīmē akademiska ziņa būs droši vien pēdējiem augusta. To jau varēs kaut kāda veida attiecināt uz vēlēšanu rezultātiem. Patreiz tas ir tā, pat nav hipotēze. Vai jums šobrīd ir skaidrs, kur starp februāru un martu pazuduši tie vēlētāji samazinoties reitingiem saskaņiem pēc Krievijas nosodījuma? Mājas. Viņi nav pargājuši pie citiem politiskiem spēkiem, viņi vienkārši patreiz ir šoka no tas, kas notiek kopuma. Nerunāsim par saskaņu, pārāk liels gods būs šajā sapstakļos. Jo... Tieši saskaņai krītās reitingi nevienam citam. Nē, es pie saskaņas noteikti ņemat vērīgus raidumu specifiku atgriezīšos, bet cilvēki, kam dzimta valdu ir Krievu, viņi ir šoka no tā, kas notiek globāli. Tas ir, no, es nezinu, kā to latviski nosaukt, to es biju dzirdējis tādu apzīmēm, ka tas ir mirovazriņčiski šajā ziņa krīze. Un pasaules uztveres. Nu, pasaules uztveres tādā veidā varbūt to varētu pārtulkot. Un šeit attieksme par politiskiem spēkiem kopumā un saskaņu, ka tāda ir daļa no šīs lielas krīzes. Ko jūs darīsiet, lai viņus atgūtu? Visu tos pašu, cilvēkus. Ka mēs esam darījuši līdz šim rītam, mēs neesam mainījušies. Mēs esam tādi paši, ka esam bijuši 23. Februāri. Mēs no vienas puses, kas ir būtiskākais tagad, ja mēs runājam par Latviju, tas ir apjekt tom, kā ekonomiska krīze, kas tagad tuvojas. Viņam būs pēc saviem mērogiem plus minus 91. Gads. Tas nozīmē arī ar struktūrālam izmaiņam ekonomikā, ar veselam nozarem, kas izies ar ļoti smagiem pārbaudījumiem un ar ļoti smagu sociālu krīzi. Un šeit mums ir jāgatavojas tieši tagad, un man ir ļoti liels bāžas, ka mums patreiz gāzes rezerves veido tie paši cilvēki, kas veido vakcīnas rezerves. Līdz ar to primārais ir, kādā veidā mēs šo ziemu parzīmosim. Tas ir viens. Vispārējais jau būs pēc ziemas aktuāli. Nu, mums ir jādomā par tiem vēlētājiem jūsu, kas ir nu, vīlušies jūsu izteikumos un sagaidinojums Krievijas atbalstu. Mēs arī varam redzēt, gandrīz pie katra jūsu ieraksta sociālajos tīklos, nu šīs ir galvenais temats. Jā, precīzi. Ko jūs darīsiet? Kā jūs šos cilvēkus atvilksiet atpakaļ pie sevis? Ar ekonomiskiem tematiem? Es pirmam kārtam izteikti negribētu izmantot vārdu atvilksiet. Nu tā vienkārši runāt par vārdu izvēlu. Jo neviena nekur vilkt vai nevilkt, ne man ir tiesības, ne tas būtu pareizi. Mēs runāsim un teiksim visu to pašu, ko mēs darām tagad. Ja jūs gribat no mani sagaidīt kaut kādu šaubas, ka mēs tomēr mainīsim savu pozīciju un nesagaidīsiet, bet... Nē, to es nekārši, es ceru, ka nē. Nē, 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 es arī izmantojot iespējams to atgādinu. Jā, ekonomika un tie paši vārdi ar cīņu, ar mēģinājumu saprast, ar mēģinājumu kaut kāda veida pārliecināt vai nesatracināt, vienkārši ļaut cilvēkiem paņemt laiku, lai pašiem saprast, kas notiek. Tā, tāda veida. Jūsu aktivitātes arī sociālajos tīklos liecina, es gribu uz ekrānu parādīt vienu no ierakstiem, Latvijai nav... Nav jāatriebjas saviem Krievijiem par Kremļa rīcību. Bet paskaidrojot šo, jūs izceļat tās lietas, kas šķeļ Latvijas sabiedrību šobrīd. Nu, tu pareizi, tāpēc, ka šīs lietas ir jāizbeidz, lai nešķelt tālāk. nu, kā, ja es jums pasāku, ka jums ir, nezinu, temperatūra, un droši vien jums ir vīrus, ko esmu vainīgs pie tā, ka jums ir temperatūra, ka man nedrīkstē par to runāt, ka tas ir nepareizi. Ir lietas, kas notiek pie mums mājas caur vienu vietu piedodiet lūdzu, un es saku, ka tas nav pareizi. Bet jūs šīs lietas izceļat lielākas nekā tās ir,
Jūs runājiet savās atklāt, piemēram, par to, ka esot mēģinājumi likvidēt izglītību krievu valoda, bet tā ir. Neminot to, ka tas, kas tagad notiek, ir jau sen ieplānots. Tas jā, nav nekas, kas tagad jā, ir noticis pēc kara. Un jūs to noformulējat, ka kaut ko atriebība krieviem šādā veidā, krievos radot atkal to sajūtu, ka viņi ir apbežoti. Paga. No, pirmo kartam, ja es atceros pareizi, tieši tagad pēc kara parādījies no izglītības ministrijas piedāvājumi, nekavēties jau no 1. septembra visu izglītību, pilnīgi tikai viena valoda, gan bērnudārzus, gan skolas, es atvainos. Šī turpināšana tam, kas jau gadus tiek posmos realizēts. Es atvainos, ja kaut kādas kļūdas bija pieļautas iepriekš, un tagad ar vēl lielāku intensitāti, vēl nedrošākais apstākļos tiek atkārtots, tas jūsuprāt ir pareizi? Bet ja tas ir plānots jau sen, Ja kaut kādas kļūdas ir plānotas jau sen, tas padara tas kļūdas mazāk nozīmīgas? Nē. Vai tai kļūdam ir noilgums? Nē, bet apgalvojot, ka tā ir kaut kāda atriebība krieviem šobrīd, jūs manipulējiet. Nu, es vēlreiz es nemanipulēju. Iziesim cauri. Ir izglītības ministri. Kas ir valdības un vadošas koalīcijas pārstāvji, kas pasaka, ka tagad ir pateicoties karam Ukraina, mums ir jāizbeidz viss, kas mums ir saistīts ar divvalodību, bilingvālu izglītību. Mēs to gribam iztenot no 1. septembra. Paldies Dievam, ka koalīcija pieņem lēmumu to tālāk kaut kur. Zem tepiņu. Jūs turpinat to izcelt. No tā, ka kļūda, kas bija pieļauta iepriekšējais gadus, kas tagad tiek atkārtotas tas reizes un kāpēc... kas nav slikti, tagad ir paslēpt zem tepiķi, tas nepadara šo kļūdu mazāk. Tas nepadara riskus no tā, ka šī kļūda tiks pieļaut arī mazākus. Ja mēs paņemsim tos pašus pētījumus, Spektrs LV, kas bija par to, kāda veida pirmam kārtam starp krīviski runājušiem cilvēkiem sadalās attieksmi pret Krīvi, pret Eiropu, tad absolūtam vairākumam, neatkarība no viņas ideoloģijas, izglītība daļēja dzimtā valoda viņa bērniem ir būtiski. Un kāda veida mēs gribam saliedēt sabiedrību, ja tieši tagad, kad mēs varētu izdarīt kaut kādu vienu soli preti arī minoritātēm, mēs tieši darām visu preti. Un līdz ar to, mums tas bija citāts, nevajag par to, ko dara Kremlis Ukraina, atriepties saviem pilsoņiem. Bet, nu, labi, es tiešām negribu iet par apli. Paldies, beidzot. Un vēl viens... Es tagad, ja? Jā, es domāju, ētrasā tur to nedzirdēju. Vēl viens saimai saskaņai un jums nozīmīgs notikums šogad bez vēlēšanām būs 16. Jūnijas, kad jums ir pirmā tiesas sēde krimināla. Jūs dabūjat beidzot datumu? Es meklēju, nebija vēl datums. Nu, publiski ir pieejams. Jau ir 16. Jūnijas. Nu, jā, tad jums varu pastāstīt. Esat apsūdzētā statusā sleptas ierakstīšanas ierīces glabāšanā. Jūs īsumā pozīcija krimināla procesā. No... Es cilvēku pamēģināšu saformulēt, lai viss būtu korekti un pareizi. Varat arī nekorekti. Pagaidiet vēl. Šis būs ļoti interesants tiesas process. Es nevarēju domāties, ka šajā procesā es varētu zaudēt. Tas viss kopumā, kā tas bija veidots, kā tas attīsties un tā tālāk, tas būs interesanti daudziem, kad šī tiesa sāksies. Tas ir viss, ko es gribu teikt? Es gribu teikt, ka es tiku apsūdzēts par to, ka pie manas kabinetā atrada psalimētu kaut kādu paštaisītu. Mēs diktu un ilgi mēģinājām to nosaukt pareizi latviski, no rezultāta vienmēr, ka tas ir krams. Un kur nebija nospiedumi nekā cita. Un tas notika 3 gadu laika ar visam izmeklēšanam, publicitāte un tā tālāk. Interesanti būs. Bet tas bija kāds, kas jūs izspiegoja? Vai jūs kādu izspiegojāt? No tam fotogrāfiem, ko es redzēju, nevarēja panākt ne pirmu, ne otru. Jo fotogrāfijas, ko man rāda izmeklēt, bija kaut kāda tāda kaste ar vadu, kā datoram. Vot tad, kāds jums tur, kas padara visu lietas ļoti slepenas. Es nezinu, kā to var izmantot. Man viņš izskaties, ka kaut kāds suvenirs, kad man rādēja tas fotogrāfijas no spiegu muzeja. Bet šis ir jā, kā ir. Nu, sekosim līdzi, bet šīs, kāpēc ierici pie jums atrada, jo bija kratīšanas jūsu kabinetā, mājās, sakarā ar korupcijas izmeklēšanu par iespējamo korupciju Rīgas satiksmē, tūlīt arī par korupcijas lietām parunāsim sīkāk. Droši.
Es varbūt īsi mēģināšu, tur vai veselu raidījumu, lai izstāstītu par visām korupcijas lietām Rīgas domē pēdējos gados, bet tās aktuālākās iespējams miljoniem maksāt kukuļi Rīgas satiksmes vairākos daudz miljonu iepirkumos šobrīd policija notiek izmeklēšana. Ir vairākas fiktīvo darbinieku lietas gan Rīgas nama pārvaldniekā, tur viena no darbinieciem ir atzinusies, lieta joprojām ir tiesā. Konsultanti Rīgas satiksmē ir gan policija izmeklēšana, gan arī Rīgas satiksmes esošā valde ir vērsusies pret, ar prasību pret bijušo valdi atmaksāt līdzekļus par iespējams fiktīviem līgumiem. Rīgas turizma attīstības biroja lieta. Tur ir vesels lērums ar dažādām aizdomām, iespējamā fiktīvā nodarbinātība, iespējama dokumentu viltošana, iespējamā naudas aizplūšana politiskiem mērķiem. Vai jebkurā no šīm vai citām lietām esat pēdējā laikā aicināts liecināt tiesā izmeklēšanas stadijā? Neviena. Tas ir viens. Otrais, un jebkā, vispār, nevienā nekad? Nu, pārējā Rīgas satiksme, es neko nevaru pateikt, notika tās kratīšanas, un tas bija vienīgais. Vienīga aktivitāte šajā procesā, mēs runājam par vispārējo, man grūti kaut ko jums pateikt. Vienīgais, jūs esat pieminējuši visos gadījumus vārdu iespējamais, tie iepirkumi, kas ir bijuši, patreiz tiek iztenoti, jo tā visa piegāda, ko mēs redzam jaunie tramvai, tas ir tieši tie līgumi. Neviens jau nesaka, ka tie tramvai nav īsti. Aizdomas ir, ka vienkārši ir piemaksāts, lai to tros tramvajus nopirktu. Jā, bet tramvai tiek piegādāti un tie līgumi paliek, un droši vien tas arī ir zināmā mērā atbilde uz daudziem jautājumiem. Ja mēs runājam par tiem konsultantiem. Par tiem es īsi pārtraukšu, šī nav atbilde. Nu, otkati un kukuļošana nav saistīta ar to, ka tas tramvajs ir no kartona. Tie ir saistīti ar to, ka iztērēts vairāk līdzekļus, un daļiņa ir novirzīta nezinām kam. Vēlreiz, tie līgumi, to, ko es redzu, es nezinu detaļas kādā veida, viņi patreiz joprojām tiek iztenoti un vienu brīdi tramvajs no kartona Rīgai nepiegādāt pie viena sasaukuma. Nu, tas ir tā. Mēs redzam tikko tā jaunajā sasaukuma, kad visi ir vietnieki, MT, kaut kādi darbinieki ar algu. Mēs par jūsu darbu. Mums ir 8 minūtes redzījumā palikusi. Jā, bet es arī gribu arī par visu parunāt. Nu, ko jūs mani ierobežojat? Mēs runājam par taburu. Taps ir likvidēts. Tā vieta ir izveidota aģentūra, kur strādā divreiz lielas skaits. Jā, bet jūs diemžēl vai par laimi šo redzījumu nevedat, tāpēc parunāsim par jūsu. Bet es atbildu uz jautājumiem jums. Jā, un jautājums ir par, mēs varam sākt. Nu, jūs sākotnēji atbilde ir, ka nu, nebijāt, kad knābu darbinieki izgainojas kabineta, kopš tā laika liecināt nebijāt. Nu, es gāju liecināt, tas reiz par to savu slavenu to aparatu. Izņemot kasti par iepirkumiem, par konsultantiem. Nebijāt. Ok. Es sapratu, ka jums ir žēl, bet nu nebija. Es atļaušos īsi nocitēt pati sevis gatavoto sižetu. Pirms 3 gadiem mēs runājām par Rīgas turizma attīstības biroju, tur arī bija kratīšanas un bija aizdomas par to, ka nauda ir ceļojusi nu, neparedzētojas ceļos, teiksim tā. Es tūlīt mēs atradīsim šo sižetu. Es lūdzu mani atvainot par nelielu aizkavēšanos. Labi, šo konkrēto varbūt es tagad šobrīd nevaru atrast. Mazliet citu. Es īsi izstāstīšu par Rīgas turizma attīstības biroju. Saskaņā bija līgums. Iespējams līgums, iespējams cita veida kaut kādu vienošanas ar Vācijas konsultantu Lucu Meijeru. Viņš jums veidoja priekšvēlēšanu kampaņu. Jā, vienlaikus. Samaksājumu visu. Jā. Cik jūs viņam samaksājāt? Jāskatās tās papīras. Tur viss, kas ir atskaits knaba. Jūs domājat, ka es atceros 18. Gada atskaitu precīzi? Vienlaikus Rīgas domas nodibinājums, Rīgas turizma attīstības birojas ir 300 tūkstošus pārskaitījis šī pašā Vācijas konsultantu uzņēmumiem par kampaņām Rīgas reklamēšanai. Šīs kampaņas nekur nav atrodamas. Pēc viss izskatās, ka šīs kampaņas neeksistēja. Nu, mēs gribētu jums arī chronoloģiski atgādināt, ka viss tika izkratīts.
aģentūra tika likvidēta un kurš un kura brīdi varētu iznot tās kampaņas, nu, liels jautājums. Bet, nu, labi. Tad jūs gribat teikt, ka visu izkratīja un likvidēja, pirms viņš kaut ko paspēja izdarīt. Tā ir jūsu versija? Es pirmam kartam neesmu nekādu kontrolējis, kad kurš no partneriem, ko sagatavo, ja mēs runājam par pašvaldības darbu, tas ir, nu, atkal no organizēšanas viedokļa mazliet citādāk izskatās. Bet vēlreiz, ja es nemaldos, tas ir bijis 18. Gada saimas vēlēšanas, par ko es runāju, tas bija 19. Gada notikumi, tagad ir 22. Gads, un man arī cibu nav nekādas informācijas, ka kad tas no jūsu izteiktam aizdomam būtu atzītas par pareizam. Un vairs neko es, godīgi sakot, nevaru jums piebilst. Izmeklēšana joprojām notiek, tāpēc mēs arī nezinām. Nu jā, bet nu pagāja jau mentie gadi. Ok, varbūt viena lieta, ko es iespējams varētu atcerēties labāk. Mēs savukārt ziņojām arī, ka 70 tūkstoši eiro šim pašam Vācijas konsultantam ir novirzītas nevis no Rīgas turizma attīstības biroja, bet no Rīgas domes. Un neliels citāts no tā, kā ārlietu pārvaldes vadītāji skaidroja šo firmas, ar kuras šos seminārus organizēs, arī tika izvēlētas domas vadības līmenī. Nu, to es arī neatceros. Bet jūs atceraties, ka jūs meklētu šīs firmas, kā jūs viņus atradāt, kāpēc jūs izvēlēties? Protams, mums bija saruna ar mēru biroju un notika diskusijas. Jā. Tad jūs nebijat tā, kas izvēlējās tieši šos uzņēmumus? Nē. Nu, tad mēra birojas izvēlējās? Nu, to es nemācēšu pateikt, vai tas bija konkrēti mēra birojas, vai tas bija vēl kāds, bet es neizvēlējos. Un... No trīs. Tātad. Jūs braucāt seminārā, tur aptuveni 40 tūkstoši eiro tam semināram tika izlietoti, pēc visas priežot... ar to pašu konsultantu, kas kaut kā rīkoja neatrodamas Rīgas reklamēšanas kampaņas. Nē, tad pagādā vēlreiz. Jūs esat kaut ko nesat atraduši, tas nenozīmē, ka tas bija neeksistējušas lietas. Tas, nu, tas ir viens, nu vienkārši, nu tā. Bet, nu, uz šo es atbildēju, šie 300 tūkstoši izlietoti Rīgas reklamēšanas kampaņai Spānijā, Zviedrijā un Vācijā, nu, kaut kādām pēdām bija jāpaliek. Nebija vispār nekas atrodams. A kas jums ir licis domāt, ka nav pēdu un nekas nav palicis? Jūs esat daļa no izmeklēšanas komandas vai jums dod izmeklēšanas materiāls, kāpēc jūs domājat, ka nekas nebija izdarīts? Nu, tas ir jautājums. Un tāda, ar tādu pārliecību to pasniedz? Nu, mēs izskatījām visas... Nu, mēs neskaitās kā atbildi. Nu, šajā gadījumā jums gan būtu jāpierad, ka bija šīs kampaņas. Jā, vēlreiz. Tu, ko es patreiz gribu tā ļoti pazemīgi pateikt, ja jūs kaut ko nesat redzējuši, nenozīmē, ka tāda lietas neeksistē. Ok, ļoti labi. Tad par šo semināru 40 tūkstoši no tā paša Vācijas konsultanta. Es pat jūs braucāt uz Berlīni, bija pat ar viņu nofilmu. Ko ja jūs tur iemācījāties? Ja mēs runājam par Berlīni, mums tieši tajā pasākuma bija tikšanas ar daudziem uzņēmējiem, par kuriem mēs runājam, ka mēs gribat viņus dabūt uz Rīgu. Tas ir atgriežoties nu, atpakaļ 40 minūtes minus, kāpēc mēs neveidojam attiecības ar Rietumu. Mēs to esam darījuši tieši pēc tāda paša pārauga, ka mēs esam veicinājuši attīstību attiecības ar Krievijas pilsētām. Berlīna bija tikšanas ar nozīmīgiem cilvēkiem. Es stāstīju viņam par to pašu attiecīgi attīstību Skansas kvartāla par iespējām atbalstu no pilsētas. To tieši, ko jūs no manis gaidiet. 40 tūkstošiem eiro. Jautājums ir par ko? Tas ir daudz vai maz? Izklausās ļoti daudz priekš tikšanās ar uzņēmējiem, un, lai stāstītu viņiem par Rīgas plāniem vēlreiz, attīstībai. Ja mēs runājam par to, lai nopirktu biļeti un satiktos, droši vien tas izmaksā mazāk. Bet ja tu organizē lielu pasākumu un tas ir galvaspilsētas līmeni, tad izmaksas Eiropa, Rietuma Eiropa ir plus minus tās paši varētu būt. Nu, vispār šim bija jābūt semināram, kurā jums bija kaut kam jāiemācās, nevis tikšanās. Es atvainojos, ja es tiekos... Tā kā tiekos, te līdz galam nav skaidrs, kam tērēt šī nauda? Kas jums ir skaidrs, es tiešām nevarēšu nokomentēt, bet es zinu, ko esmu darījis. Esmu runājis ar uzņēmējiem, lai viņi varētu sākt strādāt arī pie mums Rīga. Es nevaru atkal saprast, par ko jūs šoreiz man cenšaties parmest.
Pirms es kaut ko vēl jums pārmetīšu, man jāatvadās no RTV skatītājiem, jo lineāra televīzija, kur mēs arī esam pārraidīti, uzliek noteiktus ierobežojumus, tāpēc šī diskusija šobrīd uz šīs nots beigsies, bet Delfi TV ēterā mēs gan ar Ušakova kungu turpināsim runāt par korupcijas skandaliem Rīgas domē. Paldies un atvadamies no RTV un Delfi studijā turpinam. Vēl viena lieta, par ko daudz jums netika prasīts, jo kad viss attīstījās, jūs jau bijat citā līmenī Eiropas parlamentā Rīgas satiksmes konsultanti. 46 aptuveni cilvēki, vairāk nekā 60 līgumi. Mēs ar kolēģiem tolaik saskaitījām, ka 28 ir saistīti ar saskaņu. Tur bija gan cilvēki no jūsu biroja, gan cilvēki, jums vienkārši tuvi draugi, gan žurnālisti no tuva saskaņē loka, gan deputāti no Rīgas domas no saskaņas. Un līdz ar to man ir jautājums, vai jūs varat apgalvot, ka jūs nekad neesat Leonam Bemhenam parādījis cilvēku un pateicis, lūk, šīs strādās pie tevis, izdomā viņam darbu. Un varu apgalvot. Nereiz tā nav bijis. Ne. Vai jums tad no jūsu puses ir versija? Kā tad tā jūsu tuvākais loks pelna burtiski miljonus Rīgas satiksmē? Vēlreiz, jūs esat pieskaitījuši pie tuvāka loka visus, ko varēja un nevarēja. Jūs patreiz manipulējat ar cipariem sakot pelna miljonus. Es domāju, ka ar šiem cilvēkiem pārsvarā izrikojas ļoti negodīgi un nepareizi. Publiski viņu izlamājot un iesaistot visu šais procesos. Un par to kadreiz droši vien šiem cilvēkiem arī vajadzēs atvainoties. Bet nu kā ir? Es tagad atkal atgriežoties pie tā, ka jūs visu laiku stāstat, notiek arī tā skaita izmeklēšanas. Un es esmu pārliecināts, ka viņu varēs parādīt un pierādīt. Notiek ne tik izmeklēšana, notiek arī viena tiesa, kā jā, es jau šit, minēju. Jā, tie, rītas... notiek tiesvedība, kas arī būtu ļoti labs jautājums, cik šis tiesvedības satiksme un pašvaldība jau izmaksāja no juridiska viedokļa, tur jau ir tuvojas 7000. Diemžēl, ja mēs runājam par budžetu, bet vēlreiz, nu, arī tiesvedības tūlīt redzēsim pēc kaut kāda laika, ko tiesa pateiks. Līdz ar to mums ir visas iespējas sagaidīt profesionālāku un neitrālāku nekā mūsu pozīcijas viedokli. Es gribu nospēlēt nelielu fragmentu interviju ar advokātu, ar juristu, kas pārstāv Rīgas satiksmi šobrīd tiesā, kur es atgādināšu Rīgas satiksmes vadība esošā ir vērsusies ar prasību pret bijušo valdi, tai skaitā pret Leona Bemhenu, par to līdzekļu atmaksu, kas bija veltīti un pārvirzīti šiem konsultantiem. Lūk, neliels fragments no tās intervijas. Lasot arī atskaits. Ļoti vispārīgs. Konsultēju, apskatīju, izvērtēju. Nu, tādas, ko parasti, kad nav ko rakstīt, tad tādās vispārīgās frāzēs uzrakst. Ja? Domāju, iesniedzu un tam līdzīgi. Un mums arī lietā, ja mēs detalizēti iet, mums pat ir tādi gadījumi, kad ir sniegts konsultācijas par laika periodu, kad tas nebija iespējams, jo attiecīgais, piemēram, objekts tad vēl nebija nodots eksploatācijā, bet tur ir norādīts, ka viņš ir apmeklējis šo objektu. Vai arī, teiksim, pielikumā izdrukāts mājas lapas, kaut kādi screenshoti, kuri tajā laikā, kad konsultācijas jātika veikt, tas nemaz tāda mājas lapa tādā izskatā nebija. Līdz ar to tas viss kopumā norāda uz to, ka mūsu ieskatās šie konsultāciju līgumi ir slēgti cita mērķa labad. Tātad fakti šobrīd pierāda? Nē, tie nav fakti. Tas ir viena konkrēta jurista viedoklis par atskaišu kvalitāti. Tie nav fakti. Tā nav vienkārši kvalitāte. Tie ir nodošanas pieņemšanas akti, atskaitas par darbu, kur norādīti... Nu, piemēram, vienā, es izstāstīšu to vienu gadījumu, vienā gadījumā viens no saskaņas jauniešu organizācijas aktivistiem saņēmis 240 eiro stundā konsultējot Rīgas satiksmes klientu centru. Un atskaitēs, kuras it kā esot sniegtas tad, kad viņš to darīja, viņš atsaucās uz centra apmeklējumu, kas uz to brīdi neeksistēja.
Tas liek domāt, ka tas atskaites ir rakstītas vēlāk, tad, kad jau sāka interesēties policija. Un knāt. Vēlreiz dokumentēt kādu konkrētu atskaitu, kādā no pašvaldības uzņēmumiem. Jūs droši vien tomēr padaudz no manas prasāt. Mums ir jurists, kas ir pateicis savu viedokli, mums notiek patreiz tiesvedība, mēs no pietiekoši drīz, visdrīzāk arī redzēsim kaut kādas rezultātus un vērtējumus. Es gan jums nelūdzu komentēt šo konkrētu atskaiti. Šis ir vēl neliels viens pierādījums tajā gūzmā, kas norāda uz to, ka šie cilvēki tur nestrādāja. Ka tā nauda tika virzīta, nu, jums droši vien jāzina, nu, kādiem tas mērķiem. Atkal, tas ir jūsu viedoklis, jūsu vērtējums un jūsu pieeja tam, ka, ja es kaut ko neesmu redzējis, tas droši vien neeksistē. Dzīve ir mazliet citādāk. Ok, nu, labi. Labi. Tur mēs varam varbūt īsi vēl par Rīgas nama parvaldnieku. Nē, jūs sākā aiziesiet papli un mums izmetīs no studijas. Neizmetīs. Viss būs kārtībā līdz kongresam svētdien, gan jau pabeigsim šo sarunu. Citi tādi ir, bet nu labi. Rīgas nama parvaldniekā gan viena no iesaistītām personām, tur vesela nodaļa ar iespējams fiktīviem līgumiem. Un viena sieviete bija atzinusies, ka līgums bija fiktīvs un atmaksājusi summu. Un? Un tur visa nodeļa ir cilvēki, kas ir saistīti ar saskaņu, kas ir saistīti ar jums. Jūs esat tikko teikusi, ka viena kundze atzinusies un atmaksājusi. Nezinu, kas te pa kundze, nezinu, par ko mēs patreiz runājam. Olga Mūrniece. Atmaksāja 7,5 tūkstoši eiro. Tas atkal, Olga Mūrniece, man tas neko neizsaka. Tas pierāda to, ka šī nodaļa tiešām fiktīva bija. Nē, tas patreiz vēlreiz pierāda, ka cilvēks, kuru es nepazīstu nekādu no veidiem, Olga Mūrniece, ir pārkāpus likumu. Tas ir punkts. Jūs visu laiku cenšaties paņemt atsevišķi faktus un tālāk ekstrapolēt kopumā sistemiski. Tā nevienmēr ir pareiza pieeja. Nu, vai šī bija pareiza pieeja? Es domāju, ka galu galā vienā brīdī tiesa mums tiešām parādīs, jo Rīgas nama parvaldnieka lieta gan tiesā šobrīd atrodas, un tad kaut kādā brīdī... Jā, jau kura gada, bet jā, precīzi. Kaut kad mēs redzēsim šos rezultātus. Uz atvadām es gribu jums prasīt par paša politiskiem plāniem turpmāk. Tātad šogad nekandidēsiet. 24. Gads Eiropas parlamentu nākamās vēlēšanas. Nu, no visiem viedokļiem ņemot vērā arī to, kas bija neviennozīmīgi ievēlēts 19. Gada, man noteikti vajadzētu iziet caur parbaudu 24. Saņemt vai nesaņemt, to mēs redzēsim. Atbalstu no vēlētājiem, lai tālāk lemt par visu pārējo, vai nu, turpinās strādāt Eiropas parlamenta gadījumies no ievēlēts, vai pēc kāda laika pieņemt lēmumus atgriezties aktīvāk vietē politika. Nu, to mēs redzēsim pēc kāda laika. Neviennozīmīgi ievēlēts šoreiz? Neviennozīmīgi ievēlēts, tas nozīmē, ka jūs visu laiku skraidiet pakaļ, un to visu jums tas patīk, un mēs visi esam pierāduši pie tā. Un tāda veida, tāda gaisotne notiek, ka toreiz Eiropas parlamenta vēlēšanas. Es jums skraidīju pagaļ, jo jūs nevēlējāties nepiekritat intervijam, lai atbildētu uz apsūdzībām par korupciju. Mēs esam jau pierāduši pie tās tradīcijas. Tātad, iespējams, 24. Gadā kandidēsiet... 24. Gada tas partija būs jālēm, tas ir viens, bet... Jā, bet jūs vēlaties turpināt? Nu, tas būtu ļoti loģiski saņemt vērtējumu to, ko tu esi izdarījis. Un vienīgais veids, ka tu demokratiska sabiedrība var saņemt vērtējumu, tas ir iziet ar vēlēšanu. Ok, tad iesiet uz nākamajām 25. Gada pašvaldību vēlēšanas. Sāksim ar 24. Ok, labi. Nu, tad ar šo arī noslēdzam šo raidījumu. Paldies par dalību. Piedodiet, ka neatnācu uz pirmo raidījumu, nevarēju. Jā, aicinājumu arī agrāk, bet nu, izpildīt savu solījumu un atnācāt šoreiz. Paldies par to, paldies par diskusiju. Arī atvedamies no mūsu skatītājiem. Atgādināšu, ka pirmdien Delfi TV studija atgriezīsies raidījums Spried ar Delfi. Mēs esam pieejami arī podcastu platformās Spotify un Apple. Varat klausīties audio versijas. RTV arī atkārtojumi esam redzami. Paldies šo kaut kungam vēlreiz. Skatītājiem paldies un tiekamies pēc nedēļas.